Arī tūdaļ mēs atklāsim kādu vēl nomināciju un aicinu žūrijas pārstāvi Agnesi Cimušku Reki, Latvijas mūzikas attīstības biedrības, Latvijas mūzikas eksporta birojas izpilddirektori atvērt nākamo piecinieku kategorijā instrumentālās vai starpžandru mūzikas albums. Agnes, vai tu arī esi sagatavojis kādu garu uzrunu? Laimīgi jauno gadu. Un sako, šī nebūs reklāma, bet sakojiet līdz informācijai, trīs sakos informāciju par dziesmu rakstīšanas nometnēm. Piesakieties un noteikti piedalieties. Pip! Pip! Tātad nominācijai izvirzīti. Raimonda Paula dziedāšanas svētki koncertzālē Lielais Dzintars, Raimonds Pauls Liepājas simfoniskais orķestris, Valsts akadēmiskais koris Latvija, Māris Sirmais. Pagānu karalis, dažādi izpildītāji, The Pagan King, vēlēšanās Ieva Akurātere un Aivars Hermanis, Vētra klusumā Kaspars Zemītis un Visas taisnības projekts Visas taisnības. Tātad visu, kur dzirdēja savu vārdu, laipni aicināt uz skatuvi saņemt nominantu apliecību. Un ārkārtīgi skaistu smaidām to atceramies, jā? Ja? Bravo, liels paldies, jūs ļoti skaisti smaidījāt. Šī bija vienīgā reize, kad visi tik sinhroni pasmaidīja. Paldies arī Agnesei.